Labdien! Šodien tātad ir otrā lekcija mums, un šoreiz runās profesora Ausma Cimdiņa par Piebalgas tekstu un Imantu Ziedoni. Man vienmēr Ausmā ir paticis tas, ka būdami īsti piebalziet, kura gan ir dzimusi Jaunpiebalgā, gan dzīvo Vecpiebalgā, tātad apvieno abas Piebalgas, viņa nekad nav aizmirsusi literatūras pētniecībā Piebalgu, viņa vienmēr arī literatūras pētniecībā paceļ Piebalgu, pēta Piebalgu, ko tad nu pārējie nepiebaldzēni un piebaldzēni ir sarakstījuši par Piebalgu, un es dažreiz arī abrīnoju, kā pie feminisma, pie daudziem citiem projektiem vienmēr vieta paliek Piebalgai. Un otra viņas interese vienmēr ir bijis arī Imants Ziedonis, gan, atcerties, viens no lielākajiem pētījumu tādiem krājumiem, tas ir pateicoties Ausmai Cimdiņai par Ziedoni, un tad nu šoreiz viņai ir iespēja mums apvienot abas šīs tēmas. Lūdzu, Ausma. Labvakar. Man tiešām ir prieks jūs šeit tik kuklā skatā redzēt. Es atpazīstu auditorijā gan studentus šī brīža, gan tos, kas kādreiz ir. Latvijas Universitātes filoloģijas fakultātē mācījušies gan arī citādi domājošas, neredzētas ļaudis. Un paldies Ievai Kalniņai par šo ievadījumu, tādu daudzsološu. Un es pirmkārt arī gribu pateikt Ievai Kalniņai paldies, ka viņa mani uzaicināja šajā ciklā piedalīties un arī definēja šo tēmu, no kuras atkāpties man tiešām nu, tā kā nebija iespējams gan morālu, gan profesionālu apsvērumu dēļ. Nu, jā, un ar to Piebalgu ir tā, ka patiešām latviešu nacionālās kultūras literatūras sākotne lielā mērā ir saistīta tieši ar Piebalgu. Un Imants Ziedonis ir viens no tiem, kuru arī ļoti spēcīgi ir uzrunājusi Piebalga, Piebalgas mīts, literārā Piebalga. Un īstenībā šie abi izpētes objekti savā ziņā ir satuvinājušies. Un šīs dienas tātad stundas ilguma lekcijai, apmēram stundas ilguma uzrunai, tā ir ļoti plaša tēma, īstenībā divas plašas tēmas, un es apmēram arī tā uz pusēm to laiku mēģināšu sadalīt pusi tam, ko es tā kā esmu nosaukusi un saprotu ar Piebalgas tekstu, un otru pusi Imantam Ziedonim, vai pareizāk sakot, varbūt 20. Gadsimta, 60. 80. Gadu dzejnieku paaudzē izcilākajai sākot ar Vizmu Belševicu Ojāru Vācieti, Imantu Ziedoni, Māri Čaklo, Jāni Peteru, Leonu Briedi un arī citiem autoriem, kas ir veltījuši burvīgas vārsmas Piebalgai un kurus Piebalgas tāds enerģētisms un tādā latviskā meklējumos tas piebaldzēnis, kas iezaigojas ļoti košās krāsās. Īstenībā šī saruna ir arī par literatūras kanonu, par literatūras kanonu atmodināšanu, iedzīvināšanu, jo Mērnieku laiki ir viens no latviešu literatūras kanona pamattekstiem. Un tagad šurpnākot es sāku domāt, ka vai tikai Kārlis Skalba arī nav latviešu literatūras kanonā, ir taču Kārlis Skalbas pasakas arī latviešu literatūras kanonā. Un tie ir divi autori piebaldzēni, vai pareizāk sakot trīs, jo brāļi Kaudzītis, Reinis un Matīs divatā, veido, teiksim, no šiem desmit literatūras kanonā izceltajiem autoriem veselus trīs, un pie tam neviens no viņiem nav aiz matiem aizvilks piebaldzēns. Ir dzimuši Piebalgā, auguši Piebalgā un īstenībā līdz mūža gandrīz nogalē arī Piebalgā savu mūžu ir pavadījuši. Un varbūt sākšu ar grāmatu Piebalgas teksts, kas ir nācis klajā arī sadarbībā ar Valsts pētījumu programmu Nacionālā identitāte, un kuras pamats sastāvu pētnieku veido arī Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultāte. Tas ir Piebalgas teksts, brāļu Kaudzīšu mērnieku laiki.
kura tātad mēķis bija pamudināt nu, tādus tuvākā redzeslokā esošos pētniekus, ņemt un izlasīt tos mērnieku laikus, un ar tātad tādu ievērojumu laika distanci, gluži tāpat kā mēs tagad ar Aspazī un Raini šogad darām, nu, ko tad mēs domājam, kas tad ir palicis pāri no tā, kas ir aktuāls, kas ir novecojis, ja vispār var tā domāt, ka klasika kādreiz varētu būt novecojusi. Nu, un tad mēs tur liekam uz tā vāka kādu zīmīgu tekstu, un šeit mēs uzlikām uz, tās vāka, uz tā vāka atloga, ojāru vācietī, viņam tāds zejos draziens caur piebalgu. Tiek visas miesas kalna vidus un lejas daļām, mums caur piebalgu aulikšos skrējušiem, vienam no Latgales zilās, otram no Zemgales zaļās, un vienam vācietim no Trapenes viduslējušiem. Brīžam, kā pats te dziņas un audzis un ilgu atzīts dzimtajā novadā, brīžam, kā apbedīts reizē ar kaudzītēm, un tad tikko piedzimis mazmazdēls Kronvaldam. Un es esmu tagad ar kaut ko mīļu un lielu saradojies, gar vislabāko Latvijas rudeni un gar visīstākiem kalna kaibēniem drāzdamies. Ojārs Vācietis 1983. Gads, tātad gads, kad Ojārs Vācietis aizgāja mūžībā, un tas ir viens no pēdējiem Ojāra vāciešu dzejoļiem. Tātad piebalgas teksts, ar to saprotot, piebalgas autoru, tādu īstenu piebalgas autoru radītus tekstus un arī piebalgas kontekstā, un, protams, ne tikai piebalgas, bet arī Latvijas un pasaules literatūras klasikas kontekstā interpretētus tātad tekstus un arī jaunākajā latviešu literatūrā, kā jau es minēju, 60. 80. Gadus, kad piebalgas motīvs spēcīgi ienāk dzejā, un spēcīgi ienāk arī biogrāfiskajā, autobiogrāfiskajā prozā. Un šeit es gribētu pieminēt rakstnieku Jāni Kalniņu, kurš 60. 80. Gados, protams, cenzūras apstākļos, bet nodarbojās ar to, ar ko pēdējos gados ir nodarbojies, piemēram, Roalds Dobrovenskis rakstīdams romānu pētījumu, Rainis un viņa brāļi, bet tātad jau 60. 80. Gados ar to nodarbojās rakstnieks Jānis Kalniņš. Un šajā biogrāfisko romānu sērijā Auseklis, Pumpurs, Kalna kaibēni, viņš ir tātad uzcēlis tādu, varētu teikt, pieminekli literārai piebalgai prozā un savukārt 60. 80. Gada dzejnieki dzejā. Un atkal ir iznācis tā, ka to moto, sākot sarunu par piebalgas tekstu, es esmu paņēmusi nevis no Ziedoņa, jo tas Ziedonis turpat ir klāt un būs iekšā, bet no Māra Čaklā, jo kā jūs atceraties, nu kā tad mēs redzam, protams, piebalgā ir ļoti skaisti sniegotie jumti, tad, kad piebalga ir apsnigusi balta un ļoti tā redzami iezīmējis tas reliefs, bet Māris Čaklais, es to moto esmu paņēmis no Māra Čaklā, kurš, starp citu, varbūt jūs esat pamanījuši, ir viens no skaistākiem dabas lirikiem latviešu literatūrā. Es nezinu, kas ir dziesmas autors, bet nereti ir dzirdēts par radio dziedam izdomā vasaru. Un tātad es esmu paņēmusi, izrādās, ka Māris Čaklais arī nevien dzejoli ir veltījis piebalgai, un, piemēram, dzejolī sienās sienāzi nospēlē. Viņš sienāžus kronē par mūžības muzikantiem, un lūdz sienāžus nospēlē maršu piebalgai. Ir taču pelnījusi. Nospēlē noktirni ēnām, zaļām un dziļām lēnām, garām skrejošos ūdeņos, dzīvos un kaislīgos slikteņos. Un redziet, ka Māris Čaklais arī tā kā to piebalgu saist ar dzīviem un kaislīgiem likteņiem, un liekas, ka mērnieku laikos, jā, tur tiešām šie dzīvie un kaislīgie likteņi, gan arī varbūt jau tādi dzīves vakarā, saulrietā, piegurušāki dzīves likteņi, bet Lienas kaislības un prātnieka kaislības un Kaspara un mērnieku kaislības, ka tie tiešām tādi dzīvi un spēcīgi cilvēku likteņi, vai arī Antons Austriņš un citi piebaldzēni, ka liekas, ka tiešām tie dzīvie un spēcīgie likteņi ir tie,
kas ir uzrunājuši 70. un 80. gadu dzejas paudzi, un tai skaitā arī spēcīgu Imantu Ziedoni. Bet lai nebūtu tā, ka nu, tas Imants Ziedonis paliek tā kā drusku novārtā, kur meklēt kādos Ziedoņa darbos, tad meklēt Piebalgas klātbūtni. Protams, ceļa sentimentā. Protams, ceļa sentimentā, kur viņš apstaigā visus Latvijas novadus, Kurzemi, Vidzemi, Zemgali, arī Latgali. Un šeit ir arī veseli divi veltījumu dzejoļi. Piebalga Ģertrūdes diena, kur viņš Piebalgu saista tā ar atmodu dabā un arī ar nacionālu atmodu, ar atmodu cilvēku prātos un dvēselēs. Un otrs dzejolis Piebalga Ogrēnu skola, kur viņš portretē Kaudzītes Reini. Vispār Ziedonim Kaudzītes Reinis ļoti simpātisks autors, to mēs varam atklāt Taureņu uzbrukumā un arī citos krājumos. Un tur viņš portretē Kaudzītes Reini kā sava laika skolotāju. Tad mēs nonāksim līdz šai grāmatiņai, cerams lekcijas izskaņā. Un lai varbūt tas stāstījums veidotos tāds struktūrētāks, ja mums ir vesela stunda laika, tad varbūt es arī pieturēšos pie tāda lekcijas teksta konspekta. Tātad brāļu Kaudzīšu Reiņa un Matīsa romāns Mērnieku laiki, 1879. Gads, ir viens no latviešu pamattekstiem, kam bijusi izcila literatūra vēsturiska un arī sabiedriska nozīme un spēcīga ietekme priekšstata par latviešu nacionālo raksturu un kultūra identitāti veidošanā. Salīdzinājumā ar citiem latviešu literatūras zelta klasikas darbiem, Mērnieku laiki, to lasījums un interpretācija ciešāk saistīta ar romāna tapšanas un autoru dzimšanas vietu Vecpiebalgu, kur Matīss Kaudzīte nodzīvojis visu savu mūžu, izņemot Pirmā pasaules kara bēgļa laikus, un arī viss Kaudzītes Reiņa Matīsa dzīves gājums lielā mērā ir nesaraujami saistīts ar Piebalgu. Kā tas ir aprādīts rakstnieku brāļu Kaudzīšu radu rakstos, ko ir Rudolf Segla pētījis, arī brāļu Kaudzīšu senči paudžu paudzēs ir bijuši piebaldzēni. Jāteic gan, ka rakstnieka fiziskā atrašanās vieta nebūtu nav garants un nenozīmē, ka tam jākļūst arī par literārā darba attēles un izpētes objektu, ka ja esi dzimis un audzis Piebalgā, ka tev obligāti būtu jāapraksta Piebalga un no turienes jāņem tie tēli, sižeti un problemātika. Kaut arī realisma literatūrā tā ir bijusi diezgan ierasta prakse un Mērnieku laiku recepcijas ainā tas iezīmējas sevišķi spilgti. Kā to atzīmējis literatūra vēsturnieks Alfrēds Goba 1929. Gadā, no brāļu Kaudzīšu plašā stāsta Mērnieku laiki visā Latvijā mācījās pazīt Piebalgas vārdu. Un jāsaka, ka kopš šī laika arī veidojas tāds savdabīgs mīts pat ar to Piebalgu, kas tur ir īstenībā bijis. Tā vai citādi, kas ir piedomāts, kas ir iztēlots, kas ir dokumentēts, kas nav dokumentēts. Jo šodien mēs arī zinām, ka, teiksim, dokumenti var tikt visādi tapināti un neatspoguļot patiesību un tā tālāk un tā tālāk. Un tātad šo visu literāro Piebalgu var arī mēģināt lasīt, skaidrot, interpretēt, atšifrēt kā vienu no literatūra vēsturiskiem, kultūra vēsturiskiem mītiem Piebalgas mītu. Tātad jāatceras gan, ka Piebalgas novadam un tieši Vecpiebalgai ir arī viens no 19. Gadsimta vidus nacionālās atmodas kultūras centru status. Jo, piemēram, konversācijas vārnīcā līdzās Pēterburgai un Tērbatai, tātad Latviešu nacionālās atmodas kustības centriem, kas vēsturiskas situācijas nosacīti bija veidojušies ārpus Latvijas, Latvijā par tādu tiek kronēta Vecpiebalga. Un tas ir teikts arī Jāņa Kalniņa romānā, vai nav dīvaini,
ka Rīgā vēl nebija neviena dzejnieka, bet Piebalgā jau bija tik daudz. Ja? Piebalgā jau bija tik daudz tādu nacionālās atmodas caurstrāvotu tekstu radušies. Un šī kustība bija izveidojusies dažādos virzienos, un es arī tad to mēģināšu jums šeit atgādināt, ka pirms brāļiem Kaudzītēm un mērnieku laiku klajā nākšanas Piebalgas vārds kļūst pazīstams, pateicoties tradīcijām bagātajai Vecpiebalgas draudzes skolai un tās izcilajiem skolotājiem, sākot ar Rātminderu Andžu, ar Andžu Rātminderu, Piebalgā saukt par skolas tēvu, un to jūs arī uzziņu literatūrā varat sākot ar Prandes latviešu rakstniecību biogrāfijās un citur jūs varat atrast Andža Rātmindera portretu literāro. Tātad, kurš skolotāja amatā nostrādājis vairāk nekā 60 gadus, iedomājieties, skolotāja amatā nostrādājis vairāk nekā 60 gadus vienā un tajā pašā skolā, cik tur spēcīga tā pedagoģiskā tradīcija, un viņš ir rūpējies arī par savu novada kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanu mūža nogulē publicējot grāmatu Vecpiebalgas draudzes mācītāja Ferdinanda Fridrika Šīlinga dzīvesgājums. Vecpiebalgā tādu atsaucību gūst arī modernie idejiskie strāvojumi, kas nāk no Tērbats un Pēterburgas, tieši pateicoties lielā mērā šim draudzes skolas fundamentam. Saistībā ar Piebalgu kā Nacionālās atmodas centru Vecpiebalgas draudzes skolas izcilāko skolotāju vidū jāmin Atis Kronvalds. Un kā to raksta Angelika Gailīte savā pētījumā un apcerē Vecpiebalgas draudzes skola, kad uzņēmīgie piebaldzēni bija pārvarējuši gana šķēršļu, lai 1873. Gada pavasarī kopā ar ģimeni no Tērbat uz Vecpiebalgu varētu pārvest un draudzes skolas augstākajā klasē darbu uzsākt Kronvalds Atis, Piebalga svin sava skolas tēva Rātminderu Andžu 50 gadu darba jubileju. Bet Matīss un Reinis šajā laikā vēl ir pavisam jauni skolotāji, kas tikko uzsākuši savas darba gaitas Vecpiebalgas kalnu kaibēnu pamatskolā. Un Angelika Gailīte izsaka sekojošu apgalvojumu. Kronvalds Piebalgā audzināja nevien skolēnus, bet arī pieaugušos. Kronvalds patiesi aktīvi iet tautā labprāt apciemo piebaldzēnus mājas godos, otrdienās savā klasē tuvākajiem domu biedriem organizēja sanāksmes, ko nosauc par jautrības vakariem, jo tur bez nopietnu jautājumu iztirzes bija arī dziesmas, mūzika un sarunas. Drīz pēc pārnākšanas uz Vecpiebalgu ieģērbts Piebalgas sievu un meitu pašaustos svārkots Atis Kronvalds kopā ar piebaldzēniem dodas uz Rīgu un pirmo vispārējo dziesmu svētku gājienā cauri Rīgai gājas piebaldzēnu pulkā. Nu kā lai tas neceļ nacionālo pašapziņu? Nu kā lai tas neceļ piebaldzēnu pašapziņu? Kaudzītis Matīss un arī Angelika Gailīte atgādina, ka Atim Kronvaldam un skolotājiem Jēkabam pilsātniekam Nu, Jēkabs pilsātnieks arī īpaši simpātisks piebaldzēns, par kuru varētu veidoties īpaši sarunu, tāpēc, ka viņš varbūt mazāk zināms. Tātad Kronvaldam un pilsātniekam ir bijuši doma darbā uz Vecpiebalgu aicināt arī Ausekli, Miku Krokzemi. Un viņš pat Vecpiebalgas draudzes skolā darbu jau bija uzsācis un esot piedalījies arī Rātmindera Andžu 50 gadu jubilēs svinībās, bet konflikta dēļ ar Jaunpiebalgas mācītāju Ludvigu Kelprantu, kas arī ir ierakstījis latviešu literatūras vēsturē, skolu valde Ausekli amatā neapstiprināja. Redziet, kā tad arī bijusi ļoti tāda stingra uzraudzības politika par skolu un skolotājiem, ko viņi skolā dara, runā vai nerunā. Un kā jau minētajā pētījumā Vecpiebalgas draudzes skola to aprādījusi Angelika Gailīte, Vecpiebalgas novada un draudzes skolas vārdus podrinājuši ne tikai tās izcilākie skolotāji, bet arī skolnieki. Arī skolnieki. Piebalgu kā jaunlatviskiem centieniem piemērot un atvērtu vidi, apcerējumā mana bērnība un mani puikas gadi redz Vecpiebalgas draudzes skolas bijušais audzeknis Andrievs Niedra. Nu, citējušu Andrievu Niedru. Daži domā, ka Kronvalds esot modinājis piebaldzēnus. Es to tā nesaprotu. Piebaldzēnus bija jau lielā saimnieciskā dzīve ierausi savā virpulī un tos atmodinājuši. Piebaldzēni cēla savas skolas un aicināja izcilākos latviešus pie sevis darbā. Kronvalds nebija dzimis piebalgā. Kronvalds nemeklēja piebalgu. Piebalga sameklēja Kronvalgu. Nu, un Kronvalds arī piebalgas kapsētas kapu kalnā. Līdzās netālu no brāļiem Kaudzītēm arī ir atradis savu mūžu svāju mājvietu un ir uzcelts
arī piemineklis Kronvaldam diezgan pamanāms. Jāatzīst, ka Andrievam niedrās taisnība, jo šis jaunlatviskais intelektuālās un garīgās biedrošanās tikums, intelektuālās un garīgās biedrošanās tikums, vajadzība parunāties. Pirms Kronvalda piebalgā bija nonācis jau līdz ar Jāni Andžu Jurjānu, proti jaunlatviešu varenās kopas, Krišjāņa Valdemāra, Jura Alunāna un Krišjāņa Barona studiju biedru Tērbats universitātē. Nu, un tai biedrošanās studiju laikā tam biedrošanās tikumam ar lielu nozīmi, kā redzams. Pēc ārsta diploma saņemšanas un darba gaitas ir uzsācis Pēterburgā, dakteris Jurēns atsaucas vecpiebalgas pašvaldības uzaicinājumam un no impērijas galvaspilsētas pārceļas uz dzīvi Latvijas laukos, būdams viens no pirmajiem akadēmiski izglītotajiem latviešiem, kas cēla mērķa vārdā, bijis gatavs uz šādu izšķiršanos. Kad 1867. Gadā mērnieka gaitas uz piebalgu atved Andreju Pumpuru, dakteris Jurjāns kļūst par viņa draugu un domu biedru, arī literāro autoritāti. Atgādinot Jurjāna personības spēku, Matīs Skaudzīte savās atmiņās no tautiskā laikmeta raksta. Jurjāns juta līdzi visam, kas dzejisks, un jo vairāk visam, kas latvisks. Pie viņa Pumpurs atrada īstenu atskaņu savas dvēseles dzejiskajām stīgām un arī labi plašu mājas biblioteku. Pumpura biogrāfi norāda, tajā pašā latviešu rakstniecību biogrāfijās 2003. Gadā nāca klajā otrais izlaidums, ka tieši piebalgā dzima Pumpura pirmās ieceres un arī priekšdarbi eposam Lāčplēsis. Un piebalgas impulsa nozīme latviešu epos tapšanā aktualizējas arī nu, mūsdienu kultūras nacionālās studijās, to mēs varētu arī šeit neturpināt to tēmu. Varbūt vecpiebalgas draudzes skolas, nu, runājot par šo inteliģences vidi vecpiebalgā, varbūt vecpiebalgas draudzes skolas pozitīvo impulsu vadīts Andrievs Niedra par piebalgu izsakās sakāpinātās patriotisma intonācijās. Citēju. Piebalga, līdzībā runājot, toreiz bija kaltuve, kurā nākamai Latvijai ieroču skala. Sīkstie un tomēr lokanie piebaldzēni bija tas dzels un tērauts, no kura veidojās drīz šķērts, drīz zobens, drīz arī mazais, bet parocīgais dūcītis. Nu, un tad te ir versijas par grāfa Šeremetjeva labvēlīgo ietekmi uz šo novadu. Šo tēmu varbūt arī šobrīd neizversīsim. Bet atbildot uz jautājumu, ar ko piebalgas aura atšķiras no citiem Latvijas novadiem, no citos Latvijas novados pieredzētā, savu artavu piebalgas mītam piemet arī dzejnieks Jānis Ropelns. Kā jūs varbūt zināt, tad savu vasaras rezidenci Jānis Ropelns ir ierīkojis vecpiebalgas novadā, diezgan patāli gan no vecpiebalgas centra, dikti gleznainā apvidū, kur ļoti tālu paveras skats, un diškoki pa dzejnieka logu redzam piebalgas diškoki ozoli. Tātad atbildot uz jautājumu, ar ko piebalgas aura atšķiras no citviet Latvijā pieredzētā, savu artavu piebalgas mītam piemet arī citkārt ironiskais, skeptiskais dzejnieks Jānis Ropelns citēju. Viņš to saka Cēsu avīzes žurnālistei Feldmanai. Citēju Ropelni. Ārkārtīgi skaistas, bet reizē vīrišķīgas ainavas. Nav bilžēņu sarkanas, salkanas. Ir viegli iedomāties, kāpēc no šejienes nāk cilvēki ar skaistuma, ne ar salkanu smukuma izjūtu. No šejienes nāk dziļi un spēcīgi autori. Tomēr, atbildot uz jautājumu, kāpēc 19. Gadsimta otrajā pusē par Latviešu nacionālās kultūras centru kļūst piebalga un tikai pēc tam Rīga, Jānis Ropelns meklē nevis dabas parādībās, bet kultūrā. Vai dabas parādībās, vai tajās Šeremetjeva lietās, bet kultūrā, kaut gan tās lietas varbūt nav
tik viegli novadīt, nu, nošķiet. Citai ropeli. To skaidroju ar spēcīgo henkultisma kustību. Jo no bērna kājas piebaldzēni dzied garīgās dziesmas un dziņģes, vārdu sakot, iepazina profesionālo literatūru un izauga no tās. Henkultieši, nevis Šeremetjeva zaldāti vai kosmiskās plaisas un starojumi, ietekmēja piebalgas garīgo attīstību. Nu, redziet, Jānis Ropelnis ir tāds ļoti spēcīgs kristīgās filozofijas aģents Latvijā, un tātad viņš tad rusciņi atļauj uz pēctatību tautas dziesmas, jo to jums Ieva Kalniņa apstiprinās, ka piebalga ir viens no novadiem, kur tautas dziesmas nevēla nav pierakstītas. Ja? Un tātad Jānis Ropelnis akcentē šo henkultiešu kustību, kam arī droši viens savs pamats bija. Nu, un te mēs varam arī kādu rotu vai akmeni iemest postmodernismu pravieša latviešu literatūrā Gunta Bereļdārziņā, kurš 20. Gadsimta sākumā, ne, 20. Gadsimta nogalē, protams, Gunts Bereļs, nu, kur viņš varēja 20. Gadsimta? Jā, tā ir, ja neslīdz līdz galam teikumus un skatās acīs auditorijai. Tātad 20. Gadsimta nogalē lēš, ka citēju, mērnieku laiku rašanās bija pilnīgi neloģiska. To neizskaidro nec konteksts, nec autoru biogrāfijas, nec lasītāju pieprasījums. Nu, protams, plašās eksistenciālās kopsakarībās runājot, izcili gara darbi, to rašanās ir neizskaidro. Kāpēc tieši tur un tieši tad un nevis citur? To mēs nevaram. Mēs tikai varam to aizberga redzamo daļu. Bet tātad šis jaunradis brīnums ir neatšifrēts un neatšifrējams. Tātad cēloņa sakarīgi droši izskaidrojumi tām nav. Un tātad šis lielais nezināmais un neizskaidrojumība lielā mērā arī rosina izstēlu un provocē mītus un leģendas un līdz ar to arī ar mērnieku laikiem. Un līdz ar mērnieku laikiem ir arī apaugusi piebalga. Gunta Bereļa domāja par mērnieku laiku rašanās neloģiskumu, ja ar to saprotam latviešu literatūras attīstības pakāpi 19. Gadsimta 70. Gados, var piekrist, ka 19. Gadsimta 70. Gados nu, īstenas latviešu rakstniecības bija pavisam maz. Bet par lasītāju pieprasījumu trūkumu tas gan neiztur kritiku. Tas absolūti neiztur kritiku sekojoši. Lasītāju pieprasījums bija un kā vēl? Bet pieprasījuma nebija no tā laika kultūras menedžera puses. No literatūra kritiķu, no izdevēju puses, no tiem nebija pieprasījuma. Ja? Īstenībā mērnieku laiku pēc to klajā laikšanas radīja vēl nebijuši interesi par latviešu literatūru. Un tas ir viens no viskaislīgāk lasītajiem darbiem mūsu literatūrā. Citēju Kaudzītes, lasītāji pētīvies vairāk to, kur sameklēt visus tos stāstā minētos cilvēkus, jo par to nešaubījās nemaz, ka tādiem vajag atrasties tepat piebalgā un tuvākai apkārtnē. Un īstenībā Matīs un Reins, ka šo romānu rakstīju, bija samērā gados jauni cilvēki, un viņiem neviens, kā saka, padzemībā necēl cepurus tieši otrādi. Viņi bija apsaukāti, viņiem bija kauns piebalgā pa ceļiet, jo augstākā sabiedrības krējums tika aizskarti. Ja? Lielā mērā sabiedrības krējums tika aizskarti. Nu, un mēs zinām, ka tiesu darbi veidojās arī dzenu un notika saraksti ar masu medijiem un apgalvojumi, es tas neesmu, kaimiņi saka, es tas esmu, bet es tas neesmu, varbūt, ka tu pats tas esi, nevis esi, un tā tālāk. Tātad, jā, par angažētības trūkumu no vietējo literāro erudītu puses gan var runāt, un to apstiprina pirmās negatīvās atsauksmes latviešu literatūra kritikā, kā arī izdevēja Henrika Alunāna pesimistiskā prognoze par brāļu Kaudzīšu darba nākotnes izredzēm. Kad autori izsaka vēlmi iespiešanai sagatavotā darba manuskriptā izdarīt korekcijas un kādu loksni iespies no jauna, izdevējs Kaudzītis Matīsam raksta. Viss jūsu romāns no kāda liela svara nav, to ticiet droši, jums nevajadzētu tik vareni godkārīgiem būt. Jūs varat likt 4 vai 5 reizes mērnieku laikus pārdrukāt, tad tomēr no tiem nekas varens neiznāks. Nu, lūk, tādas ir izdevēja prognozes. Ja? Apcerē par romānu vērtējumu literatūra kritikā, Alberts Jansons norāda, ka neviens daļdabas latviešu literatūrā nav izskaidrots, bet galvenā kārtā nav vērtēts tik dažādi kā mērnieku laiki.
Tā tas bija toreiz, kad tie nāca klajā, un tā tas ir vēl tagad. Jansons to saka 1939. gadā. Kā pie citiem izciliem darbiem, un ne tikai latviešu rakstniecībā pieredzēts, arī mērnieku laikiem nav trūcis izcilu noliedzēju. Piemēram, Edvards Vidze ir izteicies, ka, citēju, brāļiem kaudzītēm riebji senlatviskā gaišā latviešu sēta un baznīca. Viņi tās vietā liek dubļaino un piepīpēto krogus istabu, un ar saviem darbiem viņi ir iesvieduši veselu sauju netīrumu mūsu atzimšanas laikmeta dzejas spogulī, kurš atstaroja tikai cēlas lietas. Tātad Jansons 1939. Gadā ir iegrāmatojis šo vērtējumu. Jāatzīmē, ka šis spriedums ir izteikts laikā, tātad Virzas spriedums ir izteikts laikā, kad romāns bija piedzīvojis jau 5 atkārtotus izdevumus, un 1913. Gadā pirmo reizi ar ilustrācijām, ko pēc pamatīgām Piebalgas dzīves un raksturu studijām veidoja mākslinieks Eduards Brencens, un jau 2 arī dramatizējumus mērnieku laiku toreiz bija pieredzējuši, 11. Gadā Pāvila Gruznes un 26. Gadā Zeltmata. Nu, es nezinu, varbūt jā, viena no mērnieku laiku pārlaicīgākajām vērtībām ir kolorīti veidotie tēli, tipu un raksturi. Un gandrīz jāpiekrīt Pētera Ērmaņa apcerē. Pēters Ērmanis rakstīja apceri latviešu romānu 50 gadi trimdā būdams, un viņš saka sekojoši. Visas tautas sliktās un labās īpašības nekur neatspoguļojas tādā pirmatnējā gaišumā un spilgtumā kā mērnieku laikos. Un tas joprojām ir vērtīgākais, ievērojamākais romāns mūsu literatūrā. Es atvainojos, ne Ērmans to teica 29. Gadā, nevis trimdā, protams. 29. Gadā Ērmans to teica romānu 50 gadu 29. Gadā. Tātad, kādi tad varētu būt komentāri par mērnieku laikiem un sevišķi varbūt Edvarda Virzas mērnieku laiku vērtējumu? Proti, populistiska nacionālā ideoloģija brāļiem kaudzītēm bija sveša. Viņa tiecas pēc realistiskas mērnieku laikos tēloto personu rīcības motivācijas, vedinot saprast, ka tautas brīvība nav iespējama bez cilvēka brīvības, bez cilvēka pašķiņas un pašapziņas, ko romāna tēlu sistēmā vispilgtāk reprezentē Kaspars un Liena. Sabalsojumā ar tautiskā romantisma vieglumu atklājas arī kaudzītas Matīsa oriģināla dzejas savdabība, kā to ir raksturojis Līgotņu Jēkabs. Kaudzītas Matīsa prāta acis drīz saskata tautiskā laikmeta ēnus un trūkumus. Viņš nevar tādā jutoņā iedzīvoties kā auseklis un pumpurs. Arī Kaudzītas Matīsa cēli mīlē savu tautu, stāv tautisko censoņu rindās, bet dziļš realismas guļ uz visu viņa personību. Nu, un arī no tiem pozitīviem un tādiem, man liekas, precīziem brāļu kaudzīšu romānu vērtētājiem ir jāpiemina arī Jānis Alberts Jansons, kurš par kaudzītēm un viņu mērnieku laikiem saka sekojošu. Savu ceļu viņi gāja kā vērtību sintezētāji nacionālās nākotnes vārdā. Kaudzīši nepieņēma pilnībā ne jaunu, ne veclatvisko ideoloģiju, bet ņēma savu patstāvību nezaudējot no tām abām kultūrvērtības, kam paliekuma nozīme. Veclatviešiem kultūras un literatūras centienu mērķis bija kristīgais cilvēks. Jaunlatviešiem centienu mērķis bija latvietis. Kaudzīšiem atšķirībā no vieniem un otriem centienu mērķis bija cilvēks. Un tā tad arī, piemēram, Andrejs Johansons 53. Gadā trimdā savā literatūras vēsturē pasvītro šo mērnieku laiku nozīmi pārlaicīgo proti citēju Johansonu. Pētījot mērnieku laiku kultūrvēsturisko nozīmi, Aleža novārtā atstāts brāļu kaudzīšu galvenais nopelns. Tas izteicas viņu gājienā no Piebalgas uz pasauli. Ar lielu drosmi un stingru pašapziņu viņi pārvarēja savu laikmetīgo vidi, ar sublimētiem, asitvērtiem tipiem deva latviešu literatūras tā saucamo vispār cilvēcisko ievirzi. Un tālāk tātad Johansons secina, ka
ar savu ģeniālo vienkāršību, nesaudzīgo griezīgumu, mērnieku laiku, daļa Latvijā ieguvusi tikpat lielu nozīmi, kā Svifta un Voltēra darbi viņu nācijās. Tātad salīdzina ar tik nozīmīgiem darbiem pasaules literatūrā. Nu, un tad mēs tagad jau varam tuvoties vairāk mūsdienām, un ar laiku tātad šis piebaldzēļiskums, līdzīgi kā latviskums, ir piedēvēts arī novada rakstniekiem un māksliniekiem, un jāatzīmē, ka Reinis un Matīs Skaudzīte līdzās Antonam Austriņam ir vieni no pirmajiem, uz ko piebaldzēna raksturojums attiecināts, piemēram, kolorīti piebaldzēni, ievada šķirkli par brāļiem Kaudzītēm 100 Latvijas personību enciklopēdijā. Kur viņi raksturoti kā mērnieku laiku autori, izcili rakstnieku un publicisti, piebalgas sabiedriskā dzīves veidotāji un pirmie latviešu turisti, kas no dzimtās piebalgas uz Eiropu devās kājām. Nenogūtu no dzimtās piebalgas līdz Eiropai, bet tas, ka līdz piebalgas stacijai, kas no brāļu Kaudzīšu muzeja, kam devās kājām un tai muzeja ekspozīcijai tāda liela gumijas zāba, nu, līdz šitai vietai, jā, līdz jā. Nu, respektīvi, visas kājas garumā, ka viņi gāja ar kājām un ka nakts laikā var aiziet tādā skaidrā ziemas naktī. Jā. Nu jā, ka tie zābaki ir tieši ziemas sezonā, kā viņi gāja uz to piebalgas staciju ar kājām. Nu jā, liels gabals jau ar kājām var noiet, ja iet. Nu jā, devās un tātad, un arī pat ceļvežos pa Latviju piebalga mērnieku laiku dzimteni un tā tālāk un tā tālāk. Nu, lūk, un tad Antons Austriņš. Antons Austriņš maz ievērots mūsdienu literatūru pētniecībā, maz ievērots klasiķis, bet izcils rakstnieks īstenībā. Izcils rakstnieks un par Austriņu, gan viņa to biogrāfisko motīvu dēļ interesēs krievu literatūru zinātni un Daugavpils profesors Fjodorovs ir uz tādu akceri Antons Austriņš un Osips Mandelštams, tieši runājot par Antona Austriņa dzeju un parasti viņa dzejā uzsver Antona Austriņa to novadnieciskumu, bet īstenībā viņa dzeja un proza ir īpašas uzmanības vērta. Nu, un 20. Gadsimta sākumā tad piebalgas motīvs sevi piesaka piebalgā dzimušo dzenieku darbos sevišķi Antona Austriņa un Kārļas Kalbes daļradē, ja ienāk šis piebalgas motīvs. Piebalgas motīvs ienāk tātad 20. Gadsimta sākuma piebalgas autoru darbos Kārļas Kalbes daļradē un Antona Austriņa daļradē dzimtā piebalga. Viņu vārsmās parādās nevien kā nostalģiskas bērnības atmiņas vai sadzīves ainas, bet arī kā meditatīvi ietonētas dabas gleznas, dažkārt ar simbolisku vispārinājumu. Citēju Antonu Austriņu, kur ezeri, kalni ar piebalga. Mana bērnības laima un pavalga tu vidzemes pērle burvīga. Un arī Kārļas Kalbes dzejolī dzimtene parādās piebalgas dabas gleznas simboliskā iedaba, norādot uz šīs simboliskās realitātes iespaidu viņa kā dzejnieka personības savdabības un arī dzejas pasaules tapšanā. Kā zobens iesprausts skuju vainagā spīd alauksts tumšu egļu ielokā. Še plašāk veras debesis kā jebkur, nekas še brīvo skatu neaiztur un vakarā, kad sārti saule riet, kā taures skaņas tālu ilgas iet. Un savukārt tāds ekspresīvs Antona Austriņa dzejos, un tikai dažus piemērus. Antons Austriņš savos piebalgas dzeļojumos nav vairies arī dzīves praktisko pusi attēlot, veidojot savdabīgu disonansi starp simboliskajās dabas gleznās uzburto piebalgas vīziju, savā ziņā romantisko piebalgas vīziju, un sadzīves realitātē piezemēto piebaldzēna tēlu. Simboliski piepaceltā piebalga vidzemes pērle burvīgā, kontrastē ar piebalgas ikdienas rūpļu gaitām, kā ar savdabīgu vides naturālisma un dvēseles impresionisma piedevu, tas tēlots dzejolī, Antona Austriņa dzejolī, piebaldzēns Andrievos. Ārā sprakstas sprēgā Andrievu sals, rudens skriešanām nureiz gals, izbraukti rati, piebaldzēns, noskrieti zirgi, pats ar tāds lēns,
pātagu, cik nav sapīts kāds, piejumīt, piesliets, bez auklas tik kāds. Kur gan viņš pa šiem mēnešiem nav dzinies pa dubļiem un kruvešiem, mājā nu sakucis kājas kā svins, jātaisa šī rudens aprēķins. Bail durvis vērt, vējam aurojot, ap priju šķiet, vēršus vēl maurojot, tie raujas laukā no pajuma, kur asiņu smaka vēl jūtama, guļ lopu kaujamās ragavas, pavēnī apgrieztas. Antons Austriņš 29. Gadā tādu ainu uzbur. Nu, 20. Gadsimtā pirmajā pusē, caur Skalbes un tādu Austriņa pamudinājumu, kam piebalgas, teiksim, šiem piebalgas autoriem, kam bija arī Rīgā un visā Latvijā diezgan liela autoritāte. Tātad atsaucas arī Kārlis Skalbe, atsaucas arī, piemēram, Jānis Akuraters un citi. Bet tātad šī piebalgas kultūras zīmju enerģētika sevišķi šis pilkti izpaužas 20. Gadsimta otrās puses padomju Latvijas dzejā. Tā trimdas laika dzeju šādā aspektā neesmu pārlasījusi, bet arī trimdas dzejā kaut kas no tā varētu varbūt atrasties, bet tur jāpārjautā kādā virzienā meklēt, varbūt viestures vecgrāds. Antona Austriņa dzejas vārdiem runājot pēc dvēseles pavalga proti radošos un intelektuālos meklējumos ceļojumā uz piebalgu, dodas viss izcilākie 20. Gadsimta 60. 80. Gadu dzejnieki Imants Ziedonis, Ojārs Vācietis, Visma Belševits, Māris Čaklais, Jānis Peters un citi. Piebalgas tās viņam kalpo dzīves jēgas un piepildījuma īstenas latvietības latviskā rakstura pamatīguma meklējumos, piebaldzēna rakstura kvalitātes, kas noskatītas piebalgas rakstnieku radošajās biogrāfijās, pretstatot neīstumam un virspusējībai, tātad šim izpausmēm cilvēku attiecībās un arī sabiedriskajās norisēs. Tā piemēram, Imanta Dziedoņa Zejolis, tu domā, pa ātri mans draugs. Tam Zejolim ir arī mūzika piekomponēta. Kas viņu dziedāja? Neatceros. Kas tad? Tu domā par ātru mans draugs, augs lēnāk mans bērns, kad augs, es mācīšu viņam ciest, tik lēni kā puķi dziest, un lēni viņš sils kā ezers ar miglu pils, varbūt tāds kā piebaldzēns būs mans zēns. Tātad Imanta Ziedoņa piebaldzēnā projicējas citādā topošā pilnīgākas cilvēciskās esības gaidas, kas atbalsojas garīgu un intelektuāli jūtīga zēna tēlā un puikā, kas debesis ar galvas vidu jūt. Ziedonim piebalga ir kā seismogrāfs, kas fiksē lielas priekšnojautas, viņa liriskais es jūt kā saule dreb pār vecpiebalgu. Kā saule dreb pār vecpiebalgu. Es paskatīšos no cita teksta, tātad kā saule dreb pār vecpiebalgu. Tas ir no dzejoļu krājuma Taureņu uzbrukums, un es atļaušos šo dzejoli pilnākā apmērā, ne visu dzejoli, bet vismaz divus pantus nocitēt, kur ienāk šis, nu, teiksim, šis jūtīguma, intelektuālā un emocionālā jūtīguma motīvs saule dreb par vecpiebalgu, kādā saule dreb par vecpiebalgu. Citēju, ir tālās zemēs zemestrīce, trīc juris kaimiņos, trīc mīce, un atslēga, kad atslēgt mokās, trīc debes vārtu sargam rokās. Trīc krāsnī uguns ēdot malku, un saule drep pār vecpiebalgu, acs noraustās, trīc kresā nās, sirds ietrīcas un savaldās. Nu lūk, tātad sirds trīcēšanas un debes vārtu atslēgas. Tie motīvi, kas ienāk Imanta Ziedoņa piebalgas dzejā.
Piebalgas dabas skarbumā sakņoto, nu to jūs būsiet pamanījuši laika ziņās. Piebalgā ir zimā vienmēr pāris ceļus tur zosēnos, vai ne? Tur viss prakšums un lausks per un liekas pilnīgi cits klimats, kad tu no Rīgas atbrauc uz Piebalgu, tad liekas, ka pilnīgi cits klimats. Un savukārt Piebalgu, un tagad atkal vasarā, tur atkal ir karstāks, ja tur tie kontrasti lielāki, ja? Nu, un to savukārt Vizma Belševica ir iegrāmatojis savā dzejā Piebalgas dabas skarbumā sakņoto nesteidzību un pamatīgumu kā vērtību, kas nozīmīga viņas dzejas cilvēkam reprezentē Vizmas Belševicas briedumu dzeja meditīvā lirika. Savukārt Piebalgas smagajā augsnē sakņotā ķirša tēls asociējas ar radošam garam raksturīgo trauslumu un neaizsargātību. No vienas puses tāds skarbums, smagums un trauslums un neaizsargātība. Citēju Belševicu, te Piebalgā augstumos augstin augsts, te Piebalgā viss tik lēnu vēlu plaukst, te pierod gaidīt un sagaidīt. Nesteidzies, palēnām ķirsis zem saknes Piebalgas mālā. Vairākos Imanta Ziedoņa Belševicu sojāru vāciešu un māju sakalā dzējoļos Piebalga parādās kā intertekstuāla kultūrzīme, kuras semantisko bāzi veido tieši tautiskās atmodas laika un brāļu kaudzīšu romānu mērnieku laika reminiscences. Piemēram, viens no jāra vāciešu pēdiem dzējoļiem Drazdziens caur Piebalgu, kuru jūs jau dzirdējāt un kuru es šeit neapkārtošu vairāk. Ir dzejoļi, kuros mēģināts tomēr nodalīt un izcelt vienu no brāļiem kaudzītēm dzejā. Nu, kā jūs zina, brāļi kaudzītes paši ir teikuši, ka nu, tā romāna sakarā, kur nevar nekā šķirt, nedalīt, ne viņi paši, nekāds cits to varēs. Bet tātad ir dzejoļi, kuros mēģināts nodalīt un izcelt vienu no brāļiem kaudzītēm, un biežāk saurupināts ir Reinis kaudzīte un viņa autoritāte. Nu, starp citu, Reinim jau piedara ar ļoti īpašu nozīmi, ka viņš to savu jaunāko brālīti Matīsu izskoloja, lielā mērā amatā ievadīja, un tad, kad Rātminda Līze beidzot piekrita teikt jāvārdu Matīsam, tad kaudzītis Reinis, kur šīs mājas bija izpirtas, atstāja un aizgāja, ja, jo tur laikam tā jau ir, ka jā, nu tā kaudzītis Reinis. Piemēram, Vizmas Belševicas dzejolī kāds skaņu paisums Parīzē, kur efigrāps norādos konkrētu vēsturisku notikumu, proti ir 1842. Gada 3. Decembris Piebalgas īpašniecei grāfienei Šeremetjevei spēlē Šopens, viņas privāts skolotājs, bet dzejoļa teksts vēstu par vēstures analēs, vēl neierakstītiem notikumiem un ikdienas norisēm, tuvinot tautas garīgo atmodu. Tātad Vizma Belševica raksta kāds klusums Piebalgā par lubu jumtiem sniegs, tik dziļum balts ne atbalsts neizlaužas no čukstus atspolēm, no mīšas paminām, kur rāmā drellī balts uz balta aužas. Patiesi balts. Par sūru piemiņu neviena pavediena sarkana un gauža. Neviena pavediena sarkana un gauža. Un pēc tam 5. Gada revolūcijas sakarā atkal Vizma Belševica daudz tos sarkanos un gaužos pavedienus tajā Piebalgas audeklā iejauž. Daudz tātad šos sarkanos un gaužos pavedienus Piebalgas audumā iejauž. Jā. Šī dzeļoļa tēlainība dziļuma baltais sniegs un rāmais drellis norāda uz apvaldīto jūtu dziļumu, iekšējo mieru, stabilitātu un cilvēcisko pašcieņu. Vizmas Belševicas Piebalgas dzejoļiem raksturīga spēcīga emocionālā ekspresija, spilgtiem sarkanbalts sarkaniem dzīpariem, Piebalgu iejaužot tautas likteņu tēmā, liriskā mēs pārdzīvojuma tēlojumā. Piemēram, dzejolī Piebaldzēna māju ceļš, kas nolasāms uz pēršanu sadzīto dumpinieku iekšējā monologā. Nu, 5. Gada revolūcija. Nu, 5. Gada revolūcija tā arī ir nonākusi tādu ideoloģisku
cīņu krustugunīs, kāda tad īsti bija nozīme 5. Gada revolūcijai un ko tā sekmēja un ko varbūt gluži otrādi ne. Jā, piebaldzēnu māju ceļš, nolasāms uz pēršanu sadzīto dumpinieku iekšējā monologā, citēju drusku no Vismas Belševicas nestāvi, durvīs krogus tev, nenopūt pakaļ grūši, nav tik sarkana vīna tev, kādu mēs padzēruši. Un tu grimstošā saule nespīdi mums tik zvēroti sarmainā rietā, nekāp rietekli atspulgodams par nekā prietekli spulgodams pāri saulrieta rētām, ir mūsu ik mūsu māja būs bērunams, kad mēs pārbrauksim sētās. Tātad piebaldzēna māju ceļa atbilde ir klusēt, lai neteiktais visu nodzēšot krīt, kā pār asinim krēslas salnums. Jānis Peters savukārt, ir tādā drastiskā manierē. Tādā drastiskā manierē savā dzejā piebalgu aktualizējas, piemēram, Vecpiebalgas nakts balāde. Vecpiebalgas nakts balāde tāda ir atrodama Jāņa Petera dzejoļu krājuma Asins zāle 1970. Gadā. Un arī šeit centrālais tēls ir Reinis, nevis Matīss, bet Reinis ir centrālais tēls. Atkal Reinis. Un kā jau tas balādes žanra poētikā iederas, tātad Petera nakts vīzijās saplūst reālais ar mistisko, zemais ar augsto, cilvēciskais ar visuma spēku maģiju, un tātad Petera Vecpiebalgas nakts balādē citēju Reinis kāpi no kapa laukā. Un dodas uz kalnu kai bērniem. Un to dzejo lasot liekas ārprāts. Jo viņš tiešām, ka tu varbūt pa to ceļies, un tam viņš nāks pretī. Viņš tādi ļoti realistiski zīmē, kādas Reinis nāk no kapa laukā un iet uz kalnu kai bērniem, vesela 7 km. Un pa ceļam Ineš krastā sastop grāfu Šeremetjevu. Un tā tad grāfu Šeremetjevs Reina draudzīgi uzrunās, drakstvuj Reinis, kā ģilvā. Nu, un tā viņa to dialogu arī turpina. Vienu vārdu krieviski tur palaižot pa vidu un latviski. Un ceļā uz kalna kaibēniem Reini apbur dīvains zvaigznes spožums. Visam tam pa vidu dīvains zvaigznes spožums. Un tās gaismā paveras piebalgas nesatricināmais miers. Un visuma tajā arhitektoniskajā zīmējumā ar zvaigzni debesīs un ezeru zemē lejā un to lielceļu, tātad šajā visuma arhitektoniskā saina zīmējumā akcentējot arī piebaldzēna vizuālo līdzību. Cik tev zvaigzne, cik tev dīvains spožums. Sēd uz jumta rāms un lēns, turot mēnestaru grožus, skurstenis kā piebaldzēns. Nu, Jāņa Petera dzeja vispār tas raksturīja, ka viņš to priekšmetisko, naturālo ar tādu nu, piepaceltu poētisko savieno. Ja? Un tas var patikt vai nepatikt, bet zvaigzni, cik tev dīvains spožums. Sēd uz jumta rāms un lēns, turot mēnesi grožus. Turot mēnesi grožu šrogā, skurstenis kā piebaldzēns. Tā, arī Jāņa Petera dzejā piebalgas miers ir iekšēja nemiera pilns. Tas piebalgas miers ir iekšējā nemiera pilns, dvēseles sāpju un nākotnes cerību pildīts, un līdzīgi kā Vismas Belševicas vārsmās par to liecina rētojums piebalgas debesīs, citēju Jāņu Peteru. Miers ir klētī, miers ir sētā, Reiņa, ēna, balta slīde, tikai debesīs kā rēta, pāri taunam zibens spīd. Kaudzītas Reiņa gara gaismu un intelektuālo jūtīgumu latviešu literatūras klasikas reminiscencēm bagātajā dzejoļu krājumā Taureņu uzbrukums iemūžinājis arī mans Ziedonis. Saules tēla asociācijās viņu tuvinot ar Rainu un Rainisko, citēju Ziedoni, mirst Kaudzīš Reinis. Klusi smiedamies pār piebalgu šo Taureņu paugurzemi,
Nekādi mērnieki laiki nevar izmērīt šos taureņus. Tie ir. Un Reinis vēlreiz iesmējas un iet no mūsto taureņiem prom uz citu taureņiem, pie taureņiem vēl lielākiem virs saules. Un tad pabeidzot ar Imantu Ziedoni, vēl no dzejoļu krājuma, ceļa sentiments. No dzejoļu krājuma ceļa sentiments piebalga Ogrāņu skolu. Nu, kur tad tas dzejols palika piebalga un Ogrāņu skolu? Laikam izskatās tā, ka es nebūšu to piebalga Ogrāņu skolu izdrukā. O, jā, es atceros, es tešu šitien te neizdrukā, jo te man tik viņš ir iekšā piebalga Ogrāņu skolu. Piebalga Ogrāņu skola. Druviena, nabaga kukažiņa, mans rieta Ziedonis raksta. Druvienai piebalga Ģertrūdes diena. Piebalga Ogrāņu skola, kur arī būs piebalga Ogrāņu skola. Stāvus uzlēca saule un stāvus norietēja. Viss pārējais bija pa vidam, horizontāli, no vēja. Tātad lēca saule, kā no sudraba pīta, un kaudzīšu Reinis 5:00 no rīta piecēlās un gāja aprakt ābelītes. Pirms izlaižu dažus pantus, pirms dēj vistiņa solas, pirms pie tāfeles sākt, iet no Ogrēnas skolas, dārzā zemīti rakt. Kad es, dzēnieku liriskais, es tā kā mūsdienu cilvēks, gribu pielikt Reinisam degunu mikrofonu. Kad es dārziņā viņam pienāku ar mikrofonu, vai tas ir pienākums? Reinis saka, ko nu. Tas tik tāds cilvēka niķis, daba, ķepuroties no saules līdz saulē, kaut kā šī pasaulīte labā no dieviņa, kā smējies, jāizkaulē. Paldies par uzmanību. Nu, ja kādi jautājumi, Droši jautājumi, komentāri, kļūdas, neprecizitātes. Norādiet. Nu, droši pajautājiet, vai? Jā. Vai kaut kā vietai nozīme, runā par darbu? Vai vietai nozīme? Par tekstiem, par autoriem, vietai nozīme. Nu, piemēram, protams, jā. Nu, droši vien tie teksti ir dažādi. Un, nu jā, acīm redzot, tiem tekstiem vienai daļai ir tā piesaista vietai, bet tas nenozīmē, ka viņi neizstaro visumā. Jo īstenībā arī izcilu rakstnieku biogrāfijās, braukājot pa pasauli, tās vietas, kur tie vai citi teksti ir radušies, jā, tomēr tiek pieminētas, akcentētas, kaut vai ienāca prātā ūdens zīme, tas ir Josifs Brodskis, jā, un Venēcija. Un, nu jā, varbūt ne tādā tīri realistiskā nozīmē, un varbūt, ka tajās nejaušībās, kur un kad kāds teksts top vai netop, nu, tur ir kaut kāds likumsakarības. Ja, jā, nu tādas tīri ezoteriskas sasaistes man tā kā nav paprātam, bet nu arī kaut vai tas, kāpēc jūs šeit atnākuši. Nu, ir taču laikam kaut kāda nozīme tajā vietā, ne tas Barona muzejs tepat pašā Rīgas centrā, un tā Barona muzeja vadība arī biogrāfiski saistīta ar to Vecpiebalgu, un tā kā, nu jā, kādā ziņā jā. Bet, protams, var jau arī, kā var izrunāt pa mērnieku laiku, sasaistas bez piebalgu ar to kultūru vēsturisko laikmetu, kaut gan brāļi, kaut dzīci, jau redziet, viņam nelieto vārdu piebalgu, viņiem ir slātam un čangaliena, ja tā ir abstrakcija, ja, tā kā
tā ir abstrakcija, viņa jau nesaka tur tā kā kultūra vēsturiskā romānā, ka viņa jau, jā, nu tā, jā. Bet kā slīpas pievalcēt raksturs? Tā kā pieminēju, tā. Vienīgais, ko es saprotu, gara cilvēki. Gara cilvēki? Nē, nu redziet... Ar skursteņu kā piebaudās. Nē, nu redziet, visur, visās tautās un visos novados ir dažādi cilvēki, bet tas, ka cilvēka daba un pat cilvēka izskats lielā mērā ir saistīts tomēr, un tas tā kā visa dzīva daba, jo cilvēks ir biosociāli būtne, arī bioloģiskais, nu mēs zinām, ka teiksim, to krāsu iegūst atkarībā no ūdeņiem, tur viena līda, ka tumšāk, otra gaišāk atkarībā no tā, kā tie ūdeņi, un arī no pārtikas, vai nekad dienvidu cilvēki, viņi tādi mīkstāki arī varbūt būsiet pamanījuši, un tie piebaudzami tādi stiegri, tādi stingri, un arī augu valsts, ja jūs paskatīsies, pilnīgi cita augu valsts ir aprīgu smiltājos un pilnīgi cita piebaugā, ja? Kas, teiksim, ir neparāk pierīga smilšaino zemīte ar lāpstu, aizbrauc piebaugumu par rokat, ja? Un tur ir tā, ka tur nezāle savu griezdamās, ja? Un pierīgā tur laist, cik gribi, tur nevēla, ja? Un es domāju, ka nu, tagad jau tā migrācija ir ļoti spēcīga, bet tas bija dzimbūšanas laiks, jā, un mūžē bija cilvēki piesaistīti, un tos 200 vai cik tur gadus, jā, nemainīja dzimtpļaudis, jā, Šeremetjeva pavalsnieki grāfa nemainīja, un tāpat šīs tēmas, par ko mēs nerunājām, ka tur Katrīna Lielā, ir izmitinājusi tur to karaspēku 2 metru garos karavīrus, un tie tur asimilējušies ar vietējiem, un no turienes tas piebaldzēna garais augums, un ir jau arī veikti antropoloģiskie pētījumi piebaldzā tie garumi un svari. Nu kāds ir tas piebaldzājums? Nu, es teikšu, dzīvot spējīgs diezgan ekstremālos apstākļos, es domāju tā. Jo tur ir nu, tāds dzīvot spējīgs diezgan ekstremālos tādos dabas apstākļos. Ja? Nu, un it sevišķi kādreiz tas bija svarīgi, tagad jau vairs ne tik daudz, jo ir jau tā teiksim, nu, apsildīšana, nu, viss kaut kas tā citādāks. Jā, un tad es vēl par to Imants Ziedonu un piebalgu, ja drīkst vēl aizkavēt jūsu uzmanību, nu, nepastāstīju to, ka viņš 70. Gados rakstītams poēmu par pienu viesojās Vecpiebalgā, ja, un dzīvoja mana vīrtēva mājā, bet tikai laikā, ka māja bija pilnīgi tukša, ka tikai bija tas vīrtēvs ar saviem kūtsdarbiem un Imants Ziedonis, ka neviens pa kājām, jo viņam tur nevajadzēja kaut kāds tāds puskoku lēcējs, kaut kāds rīzinieks, ka šur tur viņam vajadzēja īstu lopu redzēt un īstu cilvēku, ja, tā Vecpiebalgā un tā. Un tad, nu jā, ka tad pēc tam tur tēvs stāstīja, kā tas Ziedonis uzvedies, ka un to es arī esmu ierakstījis tajā Ziedoņa piemiņas grāmatā, ka viņš bija teicis, nemazgāsim traukus, atstāj, tepat, rīt tepat satiksimies, pēc tējas dzeršanas, ja? Kāpēc tas tā ir? Piebalgā dažkārt izsals akas līdz dibenam, ka vispār ūdenim klāt nevar tikt, aizputina, nu tagad tās ziemas siltas, jūs to vairs neredzat, līdz palodzē, ka lai vispār līdz akai aizraktos kāds deficīts ir ūdens, un ko nozīmē vecam vīram izrakties līdz akai, ne jau tāpēc, ka tā būtu kāda netīrība, kas, bet tu nemazgā augstos tos traukus, rīt mēs tepat satiksimies, lai tev nav jānes tas smagais ūdens paņas uz istabu, ja? Nu, cik tāds nu, savā ziņā pieticīgs un uzmanīgs tas Ziedonis tur bijis, un arī to daļu no tās poēmas par pienu, viņš tur ir uzrakstījis, ja, bet tik līdz sestdien, svētdien, tik līdz sabrauc pilsētnieku mājā, tā Ziedonis aizbrauc, un, protams, ka nevar jau, jā, nu, lūk, tā kā tas, jā, un te vēl nenolasīja, viņš ir arī savā publicistikā iegrāmatojis tos braucienus uz ērkļiem un uz piebaldu, ziniet, kādā nolūkā ziemā sarmas skatīties. Bet tas ir kaut kas fantastisks, ja tad, kad sasarno tie koki, nu speciāli vai ne, un vēl pie tam ar zirgu no Madonas līdz Vecpiebalgā, jo viņš zināja, ka tur tam cimdiņam ir sienas, jo zirgu vajag pabrot un padzirdīt, nu nevar, zirgu nevar tā dzīt, viņu vajag pabrot un padzirdīt, nu lūk, un tad viņš tur ir brauc sarmas skatīties, un ka tas tiešām tas ir ekskluzīvs skats, vai ne, ka tā viss tā piebalga sainava iezīmējas ar to saunu. Tā kā vai vietai ir vai nav nozīme, nu jā, nu, tā ir, ka tā. Nu ir tekstus, jā, ko var interpretēt bez piesaistes vietai, bez sasaistes ar rakstnieku biogrāfiju, nu piemēram, Aivara Ozoliņa Dukts. Nu?
to var interpretēt bez piesaistas vietai un biogrāfijai. Tur viņš ir kā... Nu, vienīgais ir biogrāfija, ir arī, teiksim, nu, tā doma pasaule rakstnieka, bet tas ir citādi. Nu, tā kā, jā, par to piesaistu. Te teksti ir dažādi. Vai ir vēl kāda vieta Latvijā, kas ir programma, kas šitā būtu atāda? Nu, tas ir jāprasa citiem. Nu, redz, es tā lasu, un es tā pamanu, un kā es varu to nepamanīt. Un ir jau arī vēl citi, es tur nepieminēju, piemēram, nu jā, to Leonu Briedu pēc 100 gadiem Piebalgā, vai to Piebalgas precinieks, vai to... Un pat šitam Rudolfam Blaumanim, bet viņš ir kritiski, viņam ir Novo Piebaldzēni, viņš raksta par jaunu Piebaldzēniem un sauc viņus par Novo Piebaldzēniem, un tur neapdzied Piebaldzēni tikumus tieši otrādi. Vai ir vēl kāda tāda vieta? Nu, es nezinu, tagad Suiti tā kā pretendē, bet Suiti vairāk uz to etnogrāfisko, nevis uz literāro. Bet ārpus, nu, jāpiedomā, jā, un redziet, kam vēl ļoti liela nozīme, vai ne? Tomēr, ka sava laika literatūras zinātnieki viena daļa ieņēma ļoti konsekventu pozīciju un darīja visu iespējamo, lai iemūžinātu šos mērnieku laikus un literatūras vēsturi ierakstītu. Un tas ir Teodors Zēperts, un tas ir Artūrs Goba, un tas ir Rudolfs Egle, un virkne citu. Kas adekvāti novērtē, jo īstenībā katra kultūra ir radītāja un sapratēja, kas novērtē. Jo novērtēt ir radīt, Un savukārt Kaudzītis Matīss arī rakstītams tās atmiņas no tautiskā laikmeta, kur viņš iegrāmatoja tos savus laikabiedrus, absolūti sevi nesaldams, jo saka mūsdienās, tā, ka tu apceri kaut ko, tad tu ieraksti vispirms sevi, ja? un tas tur apceris objekts, tās ar citu, ja? Cik viņš ir distancēti to laikmetu, ko saucrīti viesa vēlāk raksturo priekšvārdā tām atmiņām no tautiskā laikmeta, ko izdeva kaut kā tagad pēcatmodā, ka tur tomēr tāda priecīga, gaišā tautas nākotne, jauni cilvēki, vēlu dzina, ja? Un ne jau tikai dubļus brida un raudāja, bet vēlu dzina, nu pēc vēprāt vēlu dzina, ja? Un tā, teiksim, arī tagad, kā jaunā paudze, cik ļoti svarīgi, ka ir tādi latvi teksti, ka ir tādi Jāņu Ogas, tādi Jāņu Ozoliņi, un tādi vecākās paudzes, un visi, kas ar šīm lietām ņemas, ka tomēr dokumentē to literatūras procesu, ja kādā veidā, jo, ja to neizdara, tad tas izgaist. Un kā arī saka, nu, ko tad viens otru apraksta? Ah, ko tad viņi darīja? Viņi arī viens otru aprakstīja. Un nedraugi vienmēr mūs aprakstīs, bet lai draugi apraksta, lai apraksta draugi un drumbiedri, kas mūs saprot un novērtē un jūt un ir gara radinieki. Un tāpat mēs runājam par Rembo, vai mēs runājam par Baudelaire, vai arī šiem neviennozīmīgi traktētiem autoriem. Nu, kas tad viņus iemūžināja? Viņu draugi un drumbiedri, ja? Ne jau kādi sveši cilvēki. Ja? Bet draugi un dombiedri, kas redzēja, saprata un novērtēja. Un, nu tā, kaut kā tā. Teiksim, paldies par uzmanību.